Nu, kā mums iet tajā Latvijā ar tām dzīvesvietām? Kā Latvijā iet dzīvesvietām? Es nesen runāju ar vienu mākleri, nu varētu sameklēt arī precīzākas datus. Viņi saka, ka Rīgā 80% dzīvokļi ir vai nu ieķīvāti bankām vai kredīti sabiedrībām. Un tad, kur mēs esam nonākuši? 90. Gada sākumā pēc privatizācijas Latvija atšķīrās, piemēram, no Vācijas ar to, ka lielākā daļa pilsētu iedzīvotāji dzīvoja savos privatizētos dzīvokļos. Kas ir noticis par šiem 10-20 gadiem? Tad kāds pārdod, kāds aiziet Viņsaulē, dzīvoklis iet tirgu apritē, jaunie pircēji neviens nepērk pa pilnu cenu, visi ņem kredītus. Un tātad bankas ir, kā saka, izsūkušas ievērojami nacionālās bagātības daļa. Ārzemju bankas? Jā, nu, ārzemju bankas, jā. Kas noteikti laukos? Laukos lielie zemnieki ir ietīvājuši kaut kur 3/4 no savām zemēm ir ietīvāts. Tagad ir piena krīze. Un visiem viņiem ir banku parādi par tehniku, par minerālu mēslu, par degvielu. Kāda piena krīze? Nu kā, nu, pienam cenas ir kritušās, nevar vairs ražot. Kaut gan viņas brīdināja jau 90. Gada sākumā agronoms Lapsvīrs no Amerikas, ka Latvijai nevajadzētu specializēties piena lopkopībā un industriālā graudkopībā, jo tur mēs nebūsim pasaules mērogā konkurētspējīgi. Protams, neviens viņā neklausījās, visi gribēja turpināt, kā ir kolkos gados ieraduši, un ten mēs esam. Tātad par valsts naudu ir atbalstīti šie zemnieki, kas ir radījuši savus piena ražošanas saimniecības. Viņiem ir atbalsta tehnikai, būvniecībai, un tagad iznāk, ka vēl par mūsu kopējo naudu ir jāglābi šīs te par mūsu naudu izveidotās viņa personīgās saimniecības. Nu, cik, nu, tas jau nebūtu liela bērna. Ja mums būtu tā nauda, tā jau nav mūsu nauda, tas viss ir Rotšildu cirks. Un ja, nu, mēs visi zinām, ka Latvijas lauksaimnieki neseņem tādas paties maksājumas, kā saņem citur Eiropā. Atbildi ir viena, ir jāmeklē laukos citi nodarbinātības veidi. Un viens no veidiem ir rūpnieciskā ražošana. Laukos ir ļoti daudz tukšu brīvu telpu, fermas, darbnīcas un kaltas, angāri, kur var iekārtot ražošanu. Un mēs esam Eiropai tuvāk nekā Ķīna, un mūsu kvalitāte ir paredzama un zinām, un mēs varam kļūt par ražotājiem. Varam gan, ja tikai mums atļautu šeit darboties. Jā, un es lasīju divas grāmatas. Viena ir Ēriks Reinerts, kā bagātās valsts kļuva bagātas, un otra grāmata ir Hadžons Čanks, sliktie samarieši. Abi ir ekonomikas zinātnieki ar pasaules vārdu. Un viņām uzsver, ka valsts ilgtermiņā var kļūt turīgi, tikai tad, ja tai ir sava rūpnieciskā ražošana. Un labāk, ja valstī ir slikta ražošana, nekā viņas nav vispār. Jo valstīs ar sliktu ražošanu ekonomiskai radītāji ir labāk, nekā tad, kad šo slikto ražošanu nolikvidē. Ir tāds apstākļus kā ekonomikas multiplikātora efekts. Arī tas ir jāņem vairāk pie ražošanas. Bet kā man vecā māte stāstīja, tad komunisti ražot nemāk. Viņi prot tikai atņemt un sadalīt. Bet tagad ir notikusi vēl viena dalīšana. Viņi šo sabiedrības īpašumu ir piesavinājušies, ir privatizējuši sev. Pat ignorējot komunistu postulātus, komunistu klasiķu, naidīgu attieksmi pret privātu īpašumu, Marksu, Engelsu un Ļeņinu, kuri visi bija pret privātu īpašumu. Un tagad viņi ir kļuvuši par komunistiem revizionistiem un ir piesavinājušies ievērojamu sabiedriskā īpašuma daļa.
Būtībā sabiedriskā īpašuma piesardināšanās ir notikusi lielu mērogu. Un ja vēl viņi būtu liederīgi izmantojuši šo īpašumu ražošanas attīstībai, ekonomikas attīstībai, bet viņi ir iekārtojuši tirdzniecības vietas un izklaides vietas par ražošanu domājuši. Un mēs šīs aplamās politikas dēļ esam uz katastrofas robežu. Būtībā esam katastrofā. Mēs esam augstā kara stāvokļi. Jā, 550 tūkstoši uz ārzemēm izbraukušo, vismaz 550 tūkstoši uz ārzemēm izbraukušo. Un stāvoklis ir, salīdzinot ar Igauniju, pat vēl sliktāks. Igaunijā visi šie negatīvie rādītāji ir zemāk, jo Igaunijā var 90. Gadu pārējais procesos ievērojam lomu bija pilsoņu kongresam, Igaunijas kongresam. Un līdz ar to arī tika šie komunisti atstumti no varas. Nu, palika vēl savisārs ar centra partiju, bet tagad viņam ir izmeklēšana un tiesa par līdzekļu izlaupīšanu Tallinas domē. Jā, tā ka tur Igaunijā tiek galā pat ar pēdējām komunismu paliekām. Bet kā iet pilsoņu kongresam tagad Latvijā? Pilsoņu kongress šobrīd Latvijā ir pilnīgi bez finansiāla atbalsta. Tautiet Austrālijā nomirstot atstāja gandrīz miljonu Austrālijas dolāru mantojumu dzīvnieku patversmē. Bet neviens neinteresējās par to, vai pilsoņu kongresam ir vispār kāds finansējums. Pilsoņu kongress un pilsoņu kongress fonds darbojās no nelieliem saviem dalībnieku ietaupījumiem un nelieliem ziedojumiem. Un tādēļ mēs arī nespējam neko lielu. Mēs pašlaik braucam apkārt pa Latviju ar izstādi pilsoņu kongresam 25 gadu. Šo izstādi pēc pilsoņu kongresa fonda, ja nu precīzi sakot, pēc mani ierosinājumu izveidoja Nacionālā biblioteka. Un mēs esam bijuši Valmierā, Balvos, Dobelē, Liepājā un Valmieras ajūnā Ozola muižā. Bet Latvijas pilsoņu interese par Latvijas atmodas vēsturi un par pilsoņu kongresu ir maza, es teiktu, nepietiekam. Tas ir tomēr sarežģīts juridiskais jautājums, un ja tas jautājums skartu viņu tiešās īpašuma tiesības, tad laikam viņi to izpētītu un apgūtu ļoti rūpīgi, bet tas attiecās uz Latvijas valstiskumu, tad laikam tā interese nav tik liela. Un mēs esam šādā stāvoklī lielā mērā pateicoties savai zemai valstiskuma apziņai. Mēs neapzināmies to, ka mums ir sava valsts, kuras pilsoņi mēs esam, un šī valsts nav atjaunota. Un šo valstu pārstāv tikai un vienīgi pilsoņu kongress. Un nevis augstākā padoma un arī ne šīs pēdējās saimes. Un ja cilvēkiem ņem nost algas, ja viņiem nost pensijas, ja viņiem ir slikti sociāli apstākļi, tad viņi iet protestēt. Bet tur, kur ir valstiski svarīgi jautājumi, tur interesi ir maz. Un kamēr mēs būsim bez šīs valstiskās attieksmes, mēs būsim tā kā senajā Romā bija divas šķiras. Viena bija plebeji, kam interesēja tikai maize un izpriecis, un otra bija patricieši, kuriem bija valstiskuma apziņa, kuri jutās atbildīgi par valsts uzplaukumu, par valsts aizsardzību. Un tikmēr, kamēr mums ik vienam nebūs šī valstiskuma apziņa, tik ilgi arī mūs mocīs gan ārzem bankas, gan vietējā politiķi, kur negrib atzīt savus kļūdas, negrib atkāpties, negrib atteikties no varas, bet vēl viņi žņaudz tauta ar jauniem nodokļiem, ar palielinātiem transporta nodokļiem, ar nekustamā īpašuma nodokļiem. Un, ja kāds ir bijis strādīgs un centīgs un ir 10-20 gadus strādājis un krājis un nopirkt savu kādas nekustamos īpašumus, un viņš nav bijis ne Spānijā, ne Ēģiptē, ne Saudi Arābijā, ne Amerikā, viņš pasauli nav redzējis, viņš ir tikai strādājis un krājis, tad tas ir tas, kuram uzliks nodokli, un viņš maksās par komunistu saprivatizēto, par ārzem banku izlaupīto,
par savu līdzpilsoņu ārzemju braucienu, par viņu kredītiem. Un tas būs muļķis, tas, ko šie ir strādājis krājis un vēl domājis par valsti, par kuram ir valstisku apziņu. Jā. Tas nekustamā īpašuma nodoklis jau ir neleģitīmi pieņemts. To jau tagad... Jā. Un faktiski šī te žņaukšana notiek tādēļ, ka valstī nav ienākuma avota. Nevar vienkārši tikai pārdalīšanu valsts uzplaukt. Atņemsim vieniem, pieliksim otriem, ieviesīsim teiksim, demogrāfisko nodoklu, to pieliksim daudz bērnu ģimenē. Valstī ir vajadzīga jaunas pievienotās vērtības radīšana. Un vienīgais veids ir rūpniecība. Es esmu inženieris mehānicis. Un es varu teikt, ka es esmu politiski represēts profesijas pārstāvis. 20 gadu laikā nebija inženieru zināšanas nebija vajadzīgs, jo valstī neko neražo. Inženieris var iet strādāt par tehniku. Viņš ir iet par eksploatācijas inženieru, viņš ir iet par tirdzniecības inženieru. Bet tādas vietas, kur viņš varētu nodarboties ar jaunrādi, ar tehnisko jaunrādi, projektēt jaunas ierītes, iekārtas, kas varētu daļai saskarties arī ar inovācijām, ar zinātni. Valstī tas trūkst, kā jau es teicu, komunisti ražot nemāk, viņi proti atņemt un sadalīt. Nu jā, un tu jau arī pareizi teici, viņi jau arī nav nekādi komunisti. Viņi jau nesadala. Viņi ir komunisti revizionisti, kur nevienam pat partijā stājoties nebija komunistiskās pārliecības. Ja godīgs komunists padomu laikos bija retums, ne jau vēl tik paši komunisti savu partijas biedra kartu sauc par maizes kartu. Bet tad interesanti, kā tad tie pārējie izdzīvoja, ja maize varēja dabūt tikai esot partijā. Nu jā. Nu jā, un kā tad savādāk vispār, var dzakot, no valsts pilsoņu kongresa neseņem neko, jā? Neko neseņem, nu tāpat kā latviešu biedrība, jā. Kaut gan būtu laiks prasīt, bet lai prasīt, tad ir tam vēl jāvelk laiks, bet ja laiks aiziet ikdienas rūpēs un savu problēmu risināšanā, tad mēs esam... Nu, aburtais loks. Jā, aburtais loks, izdrukt, jā. Un kā tur ir ar ikdienas rūpēm? Kas vispār notiek tavā ikdienas dzīvē? Pastāsti, lūdzu, ļoti daudz tevi ir atbalstītāji. Es negribu tik daudz stāstīt par savām problēmām. Problēmas ir visiem. Bet, nu, vajag noraksturot šī laika seju, savas dzīves notikumus, ja? Piemēram, es dzīvoju bez elektrības, ja? Bez interneta. Man ir ļoti liels problēmas, ja? Šajā 2016. Gada vasarā. Jā. Var jau skriet un darīt un domāt par nākotni, bet pienāk brīdis, kad personīgās problēmas savākās vienā milzīgā kamolā, kur ir gandrīz neiespējami atrisināt un no kur ir pat gandrīz neiespējami iziet. Nu jā, bet tas jau nav nemaz tik personīgs, viņš izskatās personīgs, bet viņš jau ir sistēmiski dizainēts. Jā, viņš ir sistēmiski. Jo mēs, kas strādājam tautas labā, mums netiek sniegts nekas no tās valsts. Piemēram, izrādās, kā... Mūsu darbība vairāk tā kā apkaro. Piemēram, šopavasar bija Latvijas Radio 1 raidījums par daudzām un dažādām Latvijas lauksaimnieku organizācijām. Zemkopības ministrija finansē dažādas organizācijas, aptuveni 50 vai 60, un tur budžets bija kaut kāds pusotrs vai pat virs 2 miljonu eiro. Un tur ir dažādas lielo saimnieku organizācijas un iespējams, ka pat liela daļa ir fiktīvas, jo daži cilvēki sanāk nodibina un saņem atbalstu. Un tur ir bijuši paisabiedrību organizācijas, bet piemēram mazo lauku īpašnieku biedrību, ja tāda būtu, viņi vispirms jānodibina ir un viņi ir, un tad var prasīt atbalstu. Bet vai piešķirs, vai nepiešķirs, vai piešķirs šajā gadā. Nu, bet tas jau atkal ir tāda spēlēšanās nepareizajā rāmī, ja? Jā, mēs redzam, ka piemēram ir sabiedriskās organizācijas, kuras atbalsta, bet piemēram
pilsoņu kongresam, kas ir būtībā valstiska institūcija, tā nav sabiedrības organizācija, tā arī nav partija. Pilsoņu kongresiem atbalsta nav. Tieši tā. Un tāpat tās latviešu biedrības, tās nav nekādas tādas biedrības kā biedrības. Tā, tā arī ir valstiska organizācija. Kārlim Ulmanim tajā bija kabinets. Jā. Un tagad mēs, kā latviešu biedrība, esam pieprasījuši, un jau pagājušajā valdes sēdē šeit bija 9 valdes locekļi, viss ir uzfilmēts, un mēs tagad pieprasam to statusu un atbalstu latviešu biedrībai kā valsts struktūrai. Un noteikti vajag arī tad pilsoņu kongresam tādu valsts atbalsta iesniegumu. Faktiski, pilsoņu kongresu to nerakstīs, bet to varētu uzrakstīt pilsoņu kongresu valsts. Jā, tieši tā, tieši tā. Nu tad, lai mums izdodas un lai top!